Labākais cēsu alus loģistikas daļas darbinieks. Reiz bija darba komanda, kuras darbs bija lēns un neefektīvs. Tā vien likās, ka trūkst papāja spinātu bundža, kas dotu spēku un labākus rezultātus. Komandas biedri ilgi gaidīja labo feju, Ziemassvētku vecīti vai arī sprīdīti, kas aizvedīs viņus visus uz laimīgo zemi. Taču ieradās kas labāks. Supervaroņa loģistika ierašanās atvēra komandas biedriem acis. Gluži kā supervaronis ar savu centību, atsaucību un draudzīgo attieksmi, loģistikas komandai viņš parādīja, kā iegūt labākos rezultātus un kļūt par vieniem no labākajiem savā sfērā. Šis supervaronis ir lielisks ne tikai ar savām spējām, bet arī ar to, ka viņš ir cilvēcīgs un aktīvs, kuram patīk ne tikai brīnišķīga atpūta pie dabas makšķerējot un elpojot svaigu gaisu, sportot un aktīvi izkustēties, skaistu sieviešu klātbūtne, laba un izmeklēta mūzika tieši viņa gaumē, bet reizēm arī iedzert vislabāko alu Latvijā.